Torben Amhar, not bad then. Why? Standards leads 16. Standards leads 16. Here, yeah? Pareizest. Trešajā vietā Olvis Hilnijas Prasnicāns, motoklubs Apē. Vodā pjedestāla otrais pakāpiens Ričards Stafeckis, Valkas Vanagi. Jū! Un šodien Jaunpili uzvarētāji pavadā Jānis Grava startēja privāti. Aplausi, aplausi, aplausi. Tik daudzi mēs esam palikuši apbalvošanu. Aplaudējām šajā saulēnajā vakarā šeit. Jaunpili 11. jūlijā. Foto, video. Atmiņai šī brīnišķīgās dienas Jaunpilī. Un turpinām ar mopēdi, ar meitenes. Mums ir meitenes, mums ir. Wow. Nu, it kā bez rezultāta, bet Justīna Reinolde ir? Nav vairāk, jā? Nu, tad pirmā vietā, Suzana Gradzenā, Balkas Vanagi, meiteņu konkurence, pirmā vietā. Pirmā vietā un Suzana vairāk neviena nav, kas sauk tev blakus. Arī jācīnās bija čaļiem, ja, šodien. Labi nobrauc, 11. vietā kopējā vērtējumā bija čaļiem. Pirdus, kas atpriekšā ir, ja? Es atļaunu sāku, pēc tam uz pirmā, lai, ja? Zelta mopēds, retro, retro, gris. Lejas Blusa, startēja privāti, trešā vietā. Divu braucienu summa, otrajā vietā Jānis Sproģis, arī startēja privāti. Retro klasē. Un pirmo vietu izcīnīja retroklasē Vairis Grava, startēja privāti. Lūk, lieliskais trīnieks Vairis Grava, Jānis Proģis un Krišķilējas Blusā. Nu, varam droši aplaudēt, tagad droši varam aplaudēt. Zelta mopēds standarts 16+. Trešajā vietā Toms Leitis, motoklubs Ape. Otrajā vietā Ainārs Karo, Karo MX, motoklubs. Un uzvarētāji godā Rojas Gredzens, Valkas Vanagi, pirmā vietā. Aplaudējam, aplaudējam, aplaudējam. Nu tā beidzot, nu tā beidzot šodien tiek atvēsināts arī goda pjedestāls. Juniori kārtīgi. Nožilījā šampanieti rīta apbalvošanā, neviens neataisīja vajā šampanieti. Un lūk šie profesionāļi zelta mopēda dalībnieki, un beidzot atvilgājā vajā šampanieti. Turpinām, turpinām zelta mopēds. Divi ātrinieki standarts, tā ir pareizi, ja? Trešajā vietā Vitālijs Zakrevskis. Startē privāti.
Otraja vieta Arvo Mateus. Arī startē privāti. Un divu braucienu summā pirmo vietu izcīnīja Kārlis Andersons. Karo MX pirmā vieta. Lieliskais trīnieks. Divu ātrumniekiem standarts. Kārlis Andersons, Arvo Mateus un Vitālijs Zakrevskis. Nu, paskatās meitēs, vai mums ir arī tāda nominācija, ir, ka divi ātrumnieki retro ir pirmā vieta. Nav otrā, nav trešā vieta. Pirmā vieta, Normunds Kalniņš, startē privāti. Mierīgi vajag nobraukt, konkurenti nebija, varēja baudīt gonku, baudīt trasi, baudīt sauli, ja? Līdzutēja aplausus. Pirmā vietā Normunds Kalniņš. Aplaudējam, aplaudējam. Nākamreiz viņam būs nopietni konkurenti. Un turpinām mēs ar zelta mopēdu sporta klasi. Trešajā vietā Niks Gredzens. Pirmajā braucienā visai veiksmīgs, bet braucienā ar viņam otrā vietā un divu braucienu summā godē pjedestāla trešais pakāpiens Valkas Vanagi. Otrajā vietā Raivis Bunkovskis, Karo motoklubs. Vai Karo MX. Un uzvarētājs, pats Ainars Karo. Karo MX pirmā vietā. Trīsdesmit plus klasē un trešajā vietā Mārtiņš Mauriņš, EPP sporta klubs.